Es pieteikšu jau iepriekš minēto nākamo runātāju. Tā būs Eiropas parlamenta deputāte, kas pārstāv Eiropas Tautas partijas grupu, Dace Melbārdes kundze. Lūdzu. Labdien, cienījamie mediju pārstāvi, es redzu arī juristi šeit ir tā kā pareizā auditorija. Un es gribētu pateikt lielu paldies arī Mediju ētikas padomei par šī pasākuma organizēšanu, jo patiesi šis ir īstais brīdis, lai aktivizētu procesus Latvijā un sāktu strādāt pie direktīvas arī aizstāvēšanas un arī vienlaicīgi domāt par to, kā pilnveidot un veidot tiesisko vidi Latvijā, jo tāpēc, ka šī direktīva nerisina jautājumus, kas ir saistīti ar nacionālo tiesības aizsargājošo sistēmu, bet paver iespējas un dod pamudinājumu to darīt. Un paldies Kusārī kundzei par ļoti labo prezentāciju un lieliskajām atbildēm uz jautājumiem, kas atvieglo vispār manu tālāko runu. Diezgan daudz jautājumu, kas saistās ar direktīvu, jo bija diezgan tā kā pacelt un skaidroti. Sākot savu prezentāciju, gribētu vērst uzmanību uz to, ka šī slāpta direktīva ir daļa no plašākas paketes, kas veido dienas kārtību medijiem, mediju aizsardzībai un atbalstam Eiropas Savienības līmenī. Un es tiešām varu lepoties ar to, ko mēs esam izdarījuši šī Eiropas parlamenta sasaukuma laikā. Tas, man liekas, ir liels solis uz priekšu Eiropas Savienības līmenī, tādas gan tiesiskās aizsardzības sistēmas veidošanai, gan politiskās dienas kārtības veidošanai mediju jautājumos. Tad šobrīd arī noslēguma stadijā ir mediju brīvības akts, kas arī tieši tāpat kā slāpta direktīva aizstāv mediju brīvību un vārdu brīvību kopumā, un šie dokumenti viens otru papildina. Tāpat es priecājos par to, ka radošās Eiropas programmas ietvaros ir izdevies izveidot atsevišķu finanšu līdzekli tieši ziņu mediju atbalstam, ka aktīvi tiek atbalstīta arī pētnieciskā žurnālistika un Latvijas žurnālisti, mediju organizācijas aizvien vairāk un aktīvāk iesaistās šajās Eiropas Savienības programmās. Vēlreiz par direktīvas mērķi un mērķa auditoriju. Tad mērķis ir tāds plašāks mērķis, tā ir demokrātijas stiprināšana, vārdu brīvības, mediju brīvības aizsardzība, jo pilnīgi skaidrs, ka cilvēki, kas mēģina aktualizēt sabiedrībā nozīmīgus jautājumus, laiku pa laikam atdurās pret politiskām un ekonomiskām interesēm, un ja tu vēlies būt ļoti aktīvs, pilsoniski aktīvs cilvēks, tev ir jārēķinās ar šiem riskiem. Direktīvas mērķa auditorija nav tikai žurnālisti un arī ne tikai mediji kā juridiskas personas, bet pilsoniskās sabiedrības aktīvisti, kas mēģina no dažādiem skatu punktiem un dažādiem līdzekļiem aktualizēt sabiedrībā nozīmīgus jautājumus un kaut kādā veidā apdraudot politiskas vai ekonomiskas intereses, kas kaut kādā veidā grib pret to pretoties. Un ierosinot šīs ļaunprātīgās tiesvedības. Kāda situācija ir Eiropas Savienības dalību valstīs? Tad kopumā mēs redzam, ka 26 Eiropas Savienības dalību valstīs speciāli tiesības normas nav izstrādātas. Vienīgā valsts, kas kaut ko ir šajā jautājumā darījusi, ir Lietuva, kas ir grozījusi kriminālu kodeksu un civilu procesu kodeksu, lai ieviestu īpašas pasākums krimināltiesību un civiltiesību slāpu gadījumu risināšanai. Un lielākajā daļā dalību valstu šīs slāpu lietas tiek uzskatītas par parastām civillietām vai krimināllietām un tiek piemēroti parastie procesuālie noteikumi. Tas nozīmē, ka faktiski pret žurnālistiem vai jebkuriem šiem sabiedrības aktīvistiem uzsākt tiesvedību, prasot nereti samērīgas summas par, piemēram, cieņas
aizskārumu ir salīdzinoši viegli. Kas vēl pasliktina šo situāciju tādā starptautiskā mērogā raugoties, ir, ka ir diezgan viegli izvēlēties labvēlīgāku jurisdikciju. Proti, man nepatīk noteikumi manā valstī, es varu izvēlēties jebkuru citu valsti un ierosināt šo lietu tur. Un tas ir arī to mēs redzam arī Dafnes gadījumā, kad Dafnei arī ir ierosināta lieta ASV Arizonas štatā, un ne prasītājam, ne atbildētājam nav nekāda sakara ar šo lietu. Tad, protams, ka tā izvēle krīt uz tādām valstīm, kur ir zemāki standarti attiecībā uz vārda brīvību un demokrātijas standartiem, acīm redzot, vai arī noskatīts, ka atsevišķi tiesas lēmumi ir bijuši labvēlīgāki prasītājiem. Droši vien, ka juristi to varēs labāk komentēt. Tad, un šajā sakarā redzot to, ka ir iespējama arī šāda praksa, ka var ierosināt lietu par cieņas aizskārumu pilnīgi citā valstī, mēs varam sadalīt šīs slāplietas divās daļās, divās kategorijās ir šīs iekšzemes slāplietas un lietas ar pārobežu raksturu, bet, ja procentuāli jāskatās, tad ir skaidrs, ka šīs nacionālā līmeņa lietas, jeb iekšzemes lietas ir krietni vairāk nekā lietas ar pārobežu raksturu, bet ir skaidrs, ka tieši lietas ar pārobežu raksturu rada papildu sarežģītības, papildu izmaksu slāni un nelabvēlīgas sekas atbildētājam. Ja mēs, piemēram, iztēlojamies vienu vidusmēra žurnālistu Latvijā ar viņa ienākumiem, tad ir pilnīgi skaidrs, ka tā ir pilnīgi katastrofa žurnālistam, vai pat, es teiktu, pat mēdījam kā juridiskai personai, ja pret viņu tiek ierosināta lieta kaut kur Amerikas Savienotajās valstīs, kas ir pilnīgi cita vēl tiesību sistēma, tad kādas ir milzīgas izmaksas juristiem, ar ko jārēķinās, mēs tikai varam apmēram iztēloties. Visam šim procesam tad cauri gājusi šī Maltas pētnieciskā žurnālista Dafne Karuana Galīcija, kas jau kopš, kur tika, kā mēs jau dzirdējām, noslapkavota 2017. gada 16. oktobrī, un viņas nāves brīdī pret viņu kopumā bija iesākt 43 civilās un krimināla lietas, un ar daļu no šīm lietām viņas dēli cīnās joprojām. Un reaģējot uz šo procesu, Eiropas parlaments ir bijis tieši aktīvs, aicinot Eiropas komisiju veidot tiesisku regulējumu tieši Eiropas telpā. Mēs esam pieņēmuši virkni rezolūcijas, kas pieprasa stingru un steidzamu rīcību. Esam norādījuši arī uz statistiku, kā piemēram 2020. gadā bija vislielākais ļaunprātīgo tiesvedību skaits Eiropā, 114 lietas, tas ir no tās statistikas, ko ir izdevies iegūt. Un šobrīd mēs esam tajā stadijā, kad mums ir izstrādāts direktīvas priekšlikums, un šajā direktīvā tiek, protams, skaidrots galvenās definīcijas, bet šī direktīva aprobežojas tikai ar šiem pārobežu gadījumiem. Tas nozīmē, ka mums ir jādomā, kā pašiem Latvijā un katrai dalību valstī jādomā arī, kā veidot tiesisko vidi attiecībā uz nacionālajām lietām. Bet tas, ko komisija ir darījusi, komisija kopā ar direktīvas priekšlikumu ir izstrādājusi ieteikumus, kas ir publicēti dalībvalstīm ar stingru aicinājumu šos ieteikumus ieviest dzīvē. Un es arī saprotu, ka ir Eiropas padomes rekomendācijas, tātad faktiski es teiktu, ka Eiropas komisijas ieteikumi un Eiropas padomes rekomendācijas būtu jāskata vienotā paketē, veidojot šo te nacionālo tiesisko vidi lietām. Tad
Tad vēl plus, kas šajos Eiropas komisijas ieteikumos parādās un ko, man liekas, nepieciešams darīt jau tagad un uz ko es aicinātu gan valsts institūcijas, kā Tieslietu ministriju, gan arī kultūras ministriju, kas atbild par mēdīju politiku, gan arī nevalstiskās organizācijas. Domāt jau, un arī ne tikai žurnālistus pārstāvošās nevalstiskās organizācijas, bet varbūt jo īpaši juristus apvienojušās nevalstiskās organizācijas, kā jau šobrīd īstenot apmācības pasākums par SLAP gaidāmo direktīvu, par Eiropas komisijas ieteikumiem, par Eiropas padomes rekomendācijām. Kā arī otrs virziens, ko Eiropas komisija iesaka jau tagad īstenot dzīvē, ir nodrošināt palīdzību cietušajiem, tad žurnālistiem vai šiem sabiedriskajiem aktīvistiem, sabiedriskajām organizācijām, kas ir iesaistīts SLAP tiesvedībās, jau tagad nodrošināt, negaidot direktīvu nacionālā mēroga tiesību paketes izstrādi. Nākamā lieta, ko Eiropas komisija arī iestrādā šajā direktīvā, ir nepieciešamība uzkrāt datus un nodot arī Eiropas komisijai šos datus un arī veidot nacionālo ziņojumus. Līdz ar to es ceru, ka nākotnē mums būs daudz ticamāka informācija, kas ļaus spriest par šiem slāpu gadījumiem un arī par tiesvedības procesu dažādos līmeņos. Tad varbūt vēl atsevišķas lietas, kas ir iestrādātas šajā direktīvā. Tātad, kas ir interesanti, ka šī direktīva tiešām ir vērsta uz to, lai aizsargātu atbildētāju. Proti, atbildētājiem ir tiesības prasīt tiesai nodrošinājumu, ja ir skaidri redzami elementi, kas liecina par to, ka tā ir ļaunprātīga, nepamatota prasība, un vēl kas ir ļoti būtiski un atšķirās no daudzām citām lietām, ir tas, ka šajā gadījumā tieši prasītājam ir jāpamato, ka tā ir pamatota prasība, nevis tam, kas tiek apsūdzēts, tas ir jāpamato, bet tieši prasītājam tas ir jādara. Jā, tad kolēģi jau stāstīja par pirmstermiņa izbeigšanu, ka, ja ir acīm redzama ļaunprātīga lieta, ir tiesība cietušajiem prasīt pirmstermiņa izbeigšanu daļai vai visai lietai. Un tad vēl ir būtiski, ka prasītājam, kurš ir ierosinājis ļaunprātīgu tiesvedību, var piespriest sekt visas tiesvedības izmaksas un arī kompensēt cietušajām radīto kaitējumu. Tad kolēģi arī runāja par to, ka tas ir tiešām emocionāli sāpīgi redzēt, ka žurnālists tiesas priekšā stāv viens. Un šajā gadījumā arī direktīva aktualizē šo jautājumu un pieļauj un pat iedrošina to, ka ir svarīgi, ka atbildētājiem blakus ir nevalstiskās organizācijas, kas var sniegt pilnu dažāda veida atbalstu. Tad direktīvas priekšlikums, vislaiku jāuzsver direktīvas priekšlikums, aktualizē arī trešās valsts tiesas spriedumu atzīšanu un izpildi, tad, kas notiek, ja pret žurnālistu vai šo sabiedrisko aktīvistu vai sabiedrisko organizāciju tiek pieņemts notiesājošs lēmums šajā trešajā valstī, tad mājas tiesa, ja domicila tiesa ir tā, kas var atteikties šo lēmumu izpildīt, ja ir skaidri nolasām šī ļaunprātīgā, nepamatotā tiesvedība un arī lēmuma raksturs ir šāds. Un tad tiesa var atteikties ieviest šī lēmuma izpildi, un vēl, ka Nacionālajai tiesai tiek dotas tiesības arī spriest par izdarīto kaitējumu cietušajiem. Tā kā, man liekas, ka tie ir tādi arī būtiski elementi, kas ir jāizstāsta, ņemot vērā to, ka tas ir tiesvedība ar pārobežu raksturu. Jā, ir pilnīgi taisnība, ka šobrīd notiek diskusijas par direktīvu un tāda rīvēšanās starp Eiropas parlamentu
un Eiropas Savienības padomi. Un Eiropas Savienības padomi pārstāv dalību valstis, kuri pārstāvētas ministrijas. Un ir tā, ka Eiropas parlaments grib stingrāk šo direktīvu, paplašinot direktīvā gan sabiedrības līdzdalības definīciju, gan sabiedrības interešu jautājumu loku. Savukārt Eiropas parlaments grib arī, ka šajā Eiropas Savienības direktīvā tiek ieviesti stingri noteikumi par to, ka dalību valstī ir jāveido viens pieturas aģentūra, kas palīdz cietušajiem no ļaunprātīgās tiesvedības, kas šobrīd figurē tikai rekomendācijās, ko Eiropas komisija ir izstrādājusi. Tā kā ir ļoti prognozēt, kā beigsies sarunas starp Eiropas parlamentu un Eiropas Savienības padomi, bet ir patiesi piekrīt, ka šobrīd ir svarīgs šīs nacionālo valdību lobijs, lai Eiropas Savienības padomē nacionālās valstis aizstāv tādu stingrāku pozīciju, kas ir labvēlīgāka žurnālistiem, mēdījiem un sabiedrības pārstāvjiem kopumā. Jā, tā kā tas bija tas, ko es no savas puses gribēju izstāstīt par pašreizējo direktīvas izstrādes gaitu. Bet vēlreiz atkārtot to, ka direktīva risina tiesvedības procesus ar pārobežu raksturu, bet kāds būs tiesiskais regulējums nacionālajā valstī, lielā mērā būs atkarīgs no mūsu pašu vietējo institūciju darba. Jā, liels paldies. Kamēr mēs gaidām jautājumus, un viens man jautājums, es tomēr gribētu turpināt ar vienu no jautājumiem, kas parādījās arī iepriekšējā sarunā, un atsaucoties uz jūsu aicinājumu Latvijas institūcijām kaut ko darīt, vai jūs varētu jau konkrētāk pateikt, kam kas būtu jāsagatavo tuvāko 2 gadu laikā, lai mēs varētu arī teikt, ka mēs Latvijā esam reaģējuši šo problēmu? Es domāju, pirmkārt ir jāvienojas par mēdījiem atbildīgai ministrijai, kultūras ministrijai ar tieslietu ministriju par to, kas ir vadošā institūcija likuma izstrādē. Es pieļauju, ka tas ir vietējais likums, kas ir jāizstrādā, ka diez vai mēs varam tā teikt, papildināt esošos, bet te ir juristi, kas droši vien labāk mācēs uz to jautājumu atbildēt. Tā kā pirmkārt būtu jāsaprot, kura valsts institūcija uzņems atbildību par Eiropas komisijas vadlīniju un Eiropas padomes rekomendāciju ieviešanu. Protams, ka tai būtu jābūt arī starp institucionālai darba grupai, kur ir visas šīs institūcijas iekšā un kur ir arī mēdījus pārstāvošās organizācijas un arī juristus pārstāvošās organizācijas iekšā, jo šie jautājumi ir tiešām šajā ziņā starpdisciplināri. Man liekas, ja man vajadzētu teikt, ka vissaprātīgāk būtu sākt ar tieslietu ministriju. Man liekas, ka šobrīd tieslietu ministre ir ļoti atvērta šādiem jautājumiem un ka varētu, teiksim, ar viņu būt tā pirmā saruna, kā šo procesu virzīt tālāk. Būtu ļoti jauki, ja tāda pirmā saruna varētu notikt jau kopā ar mediju organizācijām, kas apliecina šī jautājuma aktualitāti Latvijā. Paldies, un kas varētu būt, spriežot pēc pieredzes, kā citas valsts to risina, jūs pieminētā vienas pieturas aģentūra, kā to varētu izveidot? To es neuzņemšos atbildēt. Tad man drīzāk būtu jums jāvaicā, kā jums šķiet, kura varētu būt tā vienas pieturas aģentūra, vai tā ir kāda institūcija, vai tā ir kāda institūcija, kurai varētu šo funkciju papildus uzticēt, vai kaut kas jārada no jauna. Tad patiesībā es pat būtu priecīgi dzirdēt jūsu viedokļus. Ir idejas, jā. Nē, Anda jau sāka šo tēmu par vienas pieturas aģentūru, par šo te iniciatīvas grupu veidošanu, jo mēs zinām, ka es jau ilgstoši strādāju nevalstisku organizāciju sektorā, un es gribētu jautāt, ņemot vērā to, ka mums patiesībā žurnālistu organizācijas, kurām būtu jābūt galvenajiem iniciatoriem, šī pasākuma realizācijā, kas saucās šī te domu biedru grupas veidošana, viņas ir ļoti, ļoti novājinātas. Līdz ar to mums tā situācija ir Latvijai šobrīd visnotaļ sarežģīta, tāpēc arī nav aktualizēta publiski šī tēma, un mēs ļoti labi redzam arī tieši tāpat kā Eiropas komisijā, tā arī mums ierēģu ministrijas nav īpaši ieinteresēti šī jautājuma aktualizēšanā.
Tāpēc jautājums ir patiesībā tieši to Anda sacīja, kā mums to kopīgi izdarīt. Mums ir dažādas nevalstiskas organizācijas, kur kopīgi daži jautājumu kontekstā mēģina vienoties par kaut kādām reakcijām un reaģēšanu uz tiem vai citiem jautājumiem, bet faktiski, ja mums ir jāsāk šobrīd no nulles, es domāju, ka tā mums ir visnotaļ aktuāla tēma, par kuru mums šodien šeit būtu jārunā, kas būs tās organizācijas, jo žurnālistu organizācijām, manuprāt, kapacitātes Latvijā šobrīd tam nav. Un pasargāt žurnālistus tāpēc ir ļoti, ļoti grūti, jo resursu žurnālistu organizācijām arī nav. Jā, šīs kopienas ir divas dažādas, mēs zinām to, bet faktiski viena lieta ir šis te formālais juridiskais ceļš caur ministrijām, otrs, kā veidot šīs te iniciatīvas un kā šīm žurnālistu organizācijām palīdzēt, lai viņas to vispār var izdarīt. Tas būtu tas galvenais jautājums, jo pašreiz ir skaidrs, žurnālistu organizācija pašas saviem spēkiem to nevar, vai to darīs juristu organizācijas, tas ir labs jautājums, šeit šodien ir juristi, tad mums vajadzētu mēģināt kopīgi to saprast. Paldies! Es tikai varu nokomentēt to, ka es to pilnībā apzinos, ka Latvijas žurnālistu organizācijām nav kapacitātes, un tas būtu ļoti nepareizi sagaidīt, ka šo likuma projektu vai tiesību akta projektu rada nevalstiskās organizācijas. Tas tiešām ir jādara valsts institūcijām. Ja man jāsaka godīgi, es neesmu jurists pēc izglītības. Man, piemēram, saprast labu direktīvu, tās visas juridiskās nianses, kas tur iekšā, ir ļoti sarežģīti. Es līdz ar to uzskatu, ka tur, man liekas, ka pat Tieslietu ministrijai jāspēlē galvenā loma, ņemot vērā, ka esmu vadījusi kultūras ministriju. Es varu pateikt, ka arī kultūras ministrijai, man liekas, būtu grūti tikt galā ar šo tiesiskās vides veidošanu. Paldies. As I understood, you have some comment on that. Very briefly, SLAPs cannot be addressed by one or two bodies, or by one civil society organization, or one group of journalists. We have several examples that I think we can use. For example, in Belgium, we have a group of around 30 activists, media lawyers, media law professors, former judges, journalists, editors-in-chief. So it's a large group of people who meet every month, and they suggest what needs to be undertaken in order to implement these standards, although they are not final. And this group is able to provide concrete suggestions. I don't know, a change on a criminal code or civil code, etc. And the same is in Netherlands and UK. The best would be to have, on one hand, a working group from in this case, it was suggested Ministry of Justice, and at the same time, you need an independent group which collaborates with the government, but needs to be independent, and then work together. But really, I mentioned before, and I will mention again, the time is now. And I think it's an excellent opportunity for Latvia next year to be one of the champions. If you take this, not you, but if the country takes this seriously and that dedicate the necessary resources, and if the most important aspect is if there is political will, then there might be some very good, positive examples that we can use across Europe. Thank you. And also just to mention that if in any way CASE can help, we can dedicate resources, and also I think it is possible, not to promise, but it is possible to provide some limited financial support for national working group in order to progress on this topic. Thank you. Tātad šeit ir vēl viens jautājums, ko varbūt jūs varētu komentēt. Es jau pieminēju ievadā, tātad ir konkrēts gadījums. Tabakas izplatītājs, kam ir 80 miljonu gada apgrozījums, ir iesūdzējis tiesā salīdzinoši nesen ārstu, prasot no viņa 5000 eiro, vai ir kaut kādas iespējas jau tagad palīdzēt? Vai ir kādi komentāri? No juridiskā viedokļa šobrīd SLAP direktīva ir tikai priekšlikums. Tas nozīmē, ka tie iestrādātie pasākumi, kas palīdz cietušajām, potenciāli palīdz cietušajām, šobrīd nav spēkā.
Tas, uz ko mēs varam vienīgi cerēt, ka ņemot vērā, ka tas kļūst aktuāli, varbūt ir kāda juridiskā firma, kas gribētu izmēģināt spēkus un iet šim cietušajam gadījumā, radot varbūt vienu paraugu tiesu šajā virzienā. Bet jā, šobrīd uz to, cik es saprotu, Latvijā attiecās jebkura cita parastais cilvēktiesiskais process. Jā. On this concrete case, so I don't know the facts. So we need to know the facts. And if there are elements of slaps, I think the minimum that we can do is expose the litigant. It's a company, right? Yes. So the minimum that we can do is to make sure that they are famous at the European level for going after doctors. But I don't know the facts of the case, so I would invite the person to get in touch with us, and then we see how we can help. Jā, un varbūt tās, ka šajā gadījumā mēdīji arī var palīdzēt cietušajam, veidojot dienas kārtību mēdījos un aktualizējot to jaunās topošās labu direktīvas kontekstā, jo tas palīdz tā kā direktīvu, kas ir savā ziņā teorētiski saistīta ar konkrētu gadījumu, kas šobrīd Latvijā ir aktuāls. Un tad tiešām šajā brīdī es pat teiktu, ka žurnālisti paši visvairāk var palīdzēt. Jā, es saprotu, viens jautājums. Vai jums ir kāda skaidrība, kādēļ šī anti-slap rekomendācija direktīva netika ieviesta pagājušā gadsimtā, 2000. gados, 2010. gados, un tikai tagad mēs runājam vēl tikai par ieviešanu? Vai jums ir kāda skaidrība, viedoklis par šo? Laikam jau katrai tiesību iniciatīvai ir kaut kāds kritiskais punkts, kas tiek sasniegts, kas liek par to runāt. Šajā gadījumā Eiropas līmenī tā bija Dafnes šī traģiskā nāve, kas lika Eiropas parlamentāriešiem aktīvi par šie lietu runāt. Tas, ka tas notiek tik lēnu, mēs redzējām to laiku gaitu, atļaušos skaidri un gaiši pateikt, ka tā ir Eiropas Savienības specifika, kā vispārībā lietas virzās uz priekšu. Tas prasa dažreiz 5 gadus, lai nonāktu pie direktīvas pieņemšanai, jo kamēr tie jautājumi tiek aktualizēti visās valstīs, tad notiek vienošanās starp Eiropas komisiju, Eiropas parlamentu, Eiropas Savienības padomi. Ja vēl citas starptautiskās organizācijas iesaistītas to procesu vēl vairāk, tas padziļina. Protams, ka tas ir slikti, ka tas nav noticis agrāk, bet ir ļoti labi, ka tas ir sasniedzis šobrīd tādu stadiju, ka direktīva tiek izstrādāta, un tāpēc man liekas, ir ļoti svarīgi izmantot to brīdi, kad pirmkārt pati direktīva netiek novājināta, tāpēc, ka ir atsevišķas dalība valstis, kas mēģina padarīt to vienkāršāku un nesarežģītāku, neuzliek pārāk daudz pienākumus valstī. Un otrs, kas ir ļoti svarīgi, ka nacionālā līmenī ir šobrīd šīs direktīvas kontekstā pietiekoši liels spiediens no mēdīju organizācijām, no pilsoniskās sabiedrības, lai paralēli taptu nacionālā tiesību aizsardzības sistēma šajā ziņā. Liels paldies!